Laikmatīgās mākslas festivāls Horos sākas jau pie aizputes rūpnīcas vārtiem. Skatītājs vedot nezināmā ceļojumā par rūpnīcas teritoriju, kur dažādās vietās tiek izrādīti Latvijas kultūras akadēmijas topošo dejas mākslinieku un horeogrāfu darbi. Mēs vairāk tā kā atspērāmies tieši no šīs idejas par vēlmēm. Vai tās ir kaut kas dziļākas vēlmes? Protams, katrs jau to interpretēja kaut kā savu sirdī tuvākajā. Pirmajā dejā signāls SOS piedalās visi studenti un atklāja mācību laika izjūtas. Bieži vien ļoti grūti izstāstīt cilvēkiem, kā tu jūties, par ko tu uztraucies, par ko tu domā, kādas ir tavas problēmas. Un tā bija manā vizuāla atbilde. Festivāla nosaukums Horos aizgūts no grieķu vārdiem ar nozīmi deja un telpa, un rūpnīcas atmosfēra katrai dejas izrādēja piešķir jaunu scenogrāfiju. Mums likās, ka studenti parasti tomēr vairāk strādā konvenciālā telpā, teātrī uz skatuves, tad tieši viņiem dot tādu kā nelielu pagrūdumu doties vietradē. Kā ar kustību un deju tu vari izcelt arhitektūru? Kā arhitektūra var papildināt tavu horeogrāfiju? Tas ir tas brīnums, kāpēc ir interesanti piedzīvot deju kaut kur citur, nevis tikai teātros. Vizuāli vispārsteidzošākie priekšnesumi, kur rūpnīcas vidi veido iespaidīgu scenogrāfisku telpu, notiek katlu mājā un bēniņos ogļu izdeču kaudzē. Rāmju izlaušanās, jeb kā es dažreiz viņu sauc no kūniņas, vairāk raksturo to, ka esi gatavs būt par sevi, pieņemt sevi tāds, kāds tu esi, skatīties tālāk, kas ir ārpus tā zināmā. Eksplozīvu pārsteigumu skatītājiem sagādā Lietuvas mūzikas un teātra akadēmijas horeogrāfijas studentes. Iebraucot rūpnīcā ar auto un sarīkojot jandāliņu ar pārģērbšanos, pārspīlētas seksualitātes un atkritumu jūras sajaukumu dejas uzvedumā Car Star Bar. I think it's many things. Mums ir mūsu ideja par dzīvi. Tā var būt izskaistināta no ārpuses un neglīta iekšpusē, un kā tas viss miedarbojas. Ar šo darbu vēlamies arī laust priekšstatu par mūsdienu laikmetīgo deju, jo laikmetīgā deja mums ir viss. Savukārt vakarpusē aizputes kultūras namā tik izrādīts apvienības Ieva Krišs topošais dejas darbs, ritmā iedvesmojoties no lietuviešu sutartiņu dziedājumiem. Laikmetīgās dejas piedzīvojumā aizputē devās Aneta Lesīte un Aivars Cāns no Latvijas televīzijas.